Es jau godīgi, es pat īstenībā nezināju, ka man ir tas rekords. Es vienkārši zināju, ka NCAA čempionāts mēs esam kvalificējušies. Šie ir sezonas svarīgākie, atbildīgākie mači, kur ir jāparāda labākais sniegums. Un vienkārši jāizdara maksimāli labākais, ka mēs esam gatava. Un tad, ja ir rekords, tad lieliski. Un arī iekrit tas rekords. Un jā, viss notika pēc plāna. Varbūt pat nedaudz labāk, bet jā. Super, apmierināts, priecīgi. Klau, man liekas, nepilna gada laikā, vai varbūt, nu, teiksim precīzāk, nepilna divu gadu laikā, tas vēl personīgo rekordu uzlabojas par gandrīz metru jau. Kur tas noslēpums tas ir? Amerikāņu ēdienas vai tā ir amerikāņu infrastruktūra? Nē, tas noteikti nav amerikāņu ēdienas. Man pietrūkst mājās mūsu pašu latviešu ēdienas. Es nezinu, tas vienkārši ir kaut kāda laba sadarbība ar treneri, izcils kontakts, un es pilnīgi par visiem 100% uzticos tam, ko viņš dara, un kaut kā tas arī, laikam tas arī ir tas, kas man šķiet svarīgākais un kas man strādā šeit. Es atradu to savu vietu, savu cilvēku, savukārt, savu komandu. Cik gadus jau esi sportā un trenējies aktīvi, un tu zini, cik grūti nāk katrs centimetrs, un tagad tik strauji kāpi rezultāti, vai tas tev pašai pārsteigums? Nu jā, īstenībā ir tā, jo tu labāku rezultātu uzrādi, jo tu tā kā pietuvojies augstākam līmenim, jo arvien grūtāk nāk tie centimetri klāt, bet es īsti neuzlieku savu nekādus limitus, un man liekas, ka viss ir iespējams, un lai arī šis ir augsts klases rezultāts, man joprojām pašai tā, es sev to cenšos neieskaidrot tā, ka tas ir, jā, tas jau ir kaut kas, man liekas, ka tikai tā kā, mans limits ir daudz, daudz augstāk vēl. Klau, par jūsu olimpisko ģimenīti, tētis, divu olimpisko spēļu dalībnieks Barcelonā un Atlantā, un tagad daudz tik runāts, un joprojām tiek runāts, ka brālis ar 3-3 komandu ir ļoti tuvu olimpiskajām spēlēm, Tokijas olimpiskajām spēlēm, bet šodien es sazinājos ar Bračku, viņš saka, zin kā, māsa pat ir tuvāk šobrīd olimpiskajām spēlēm nekā viņš. Cik daudz jūs ģimenē apspriežat tās olimpiskajās spēles? Nu, tā tas ir sanācis. Es zinu, ka vēl, kad vasarā, man liekas, jau pirms gada, kaut ko mamma un tēta tikai ik pa laikam pajokojās, ka jā, varbūt mazā māsa arī vēl paspēja aizlikt tik tālu visiem priekš. Un es teicu, es nekad neļauju viņiem jokoties par to, jo kā, vienmēr to uzsvēru tik nopietni. Un man likās, tas tik tālu. Nu. Vai arī tieši pretēji es pasmējos līdz ar viņiem, jo man likās, nu, labi. Nu, varbūt Parīzes olimpiskās spēles vēl ir kaut kas reāls, bet nu, noteikti netik drīz, bet tagad, jā, es pat nebūtu uz to nekoncentrējos, tas vienkārši kaut kā, un tagad es arī to tā uztveru, jā, ja vienkārši viss, ja viss tā sanāks, man īpaši neiespriekš to, tad tā tam būs lemts notikties, un tad mēs arī to īstenosim, jo tas viennozīmīgi ir mans sapris, un tas būtu vispār kaut kas neiedomājams, ja man vēl sanākt brāli par satikumu.